Samaritāvo balss. Šis ir mans mīļais dēls, kas man ļoti patīk. Arī par mums kristības brīdī arī atskan Tēva balss. Mēs esam viņa mīļotie bērni, dēli un meitas. Lūksim Kungu mūsu Dievu, lai viņš svētī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu kristības piemiņai. Lai Dievs mūs garīgi atjauno, ka mēs palikt uzticīgi svētajam garam, ko esam saņēmuši kristībā. Visvarenais mūžīgais Dievs, Tu esi līdzis, lai ūdens uzturētu dzīvību, kalpotu tīrībai, mūtu līdzeklis arī dvēseļu svētrešanai un pestīšanai. Mēs Tevi lūdzam svētīšu ūdeni mūsu garīgajam stiprinājumam, atjauno mūsu savu žēlastību un pasargā no ļauna mūsu dvēseļu miesu, lai mēs varētu ar tīrām sirdīm nākt pie Tevis, un nopelnīt mūžīgo dzīvi Tavā valstībā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.
Podivom žēlastībā sekojot pestītājam, kuru pazinām ārēji mūsu līdzību, mēs iekšēji pārveidotos pēc viņa parauga, mēs tevi lūdzam, mūsu Kunga, Jēzus Kristus, tava dēla vārdā, kas ar tevi dzīvo un valdi svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Sākot ar Galilēju.
pēc Jāņa sludinātās kristības, kā Dievs svētīja svētajā garā un spēkā Jēzus no Nācarētas, kas staigāja labu dalīdams un dziedinājams visu savu apsārstos, jo Dievs bija ar viņu. Tie ir sārta ar stuvāju.